Kopš pagājušajā rudenī stājās spēkā prasība par latviešu valodas zināšanām Latvijā dzīvojošiem Krievijas pilsoņiem, strauji pieaudzis pieprasījums pēc latviešu valodas kursiem. Liepājā lielā pieprasījuma dēļ patiek veidotas jaunas mācību grupas, kurās pārsvarā mācās seniori. Kāpēc viņi nav mācījušies valodu līdz šim, atbildes saņemt grūti. Valsts izglītības satura centrs prognozēja, ka pārbaudi šogad Latvijā kārtos aptuveni 18 tūkstoši cilvēku. Un temats turpina Anna Audara no TV kursēm. Nesen pieņemtais likums paredz, ka Krievijas pilsoņiem līdz 1. septembrim būs jāiesniedz apliecinājums par atbilstošām latviešu valodas zināšanām, lai turpinātu uzturēties un strādāt Latvijā. Uz ielas satiktie iedzīvotāji šo likumu vērtē atzinīgi. Savā ziņā es to vērtēju pozitīvi, jo, manuprāt, mūsu valsts ir jāciena visiem, un, ja tu šeit vēlies dzīvot, tad tev ir jārespektē mūsu valsts un mūsu valodu. Es domāju, tas ļoti pareizi. Mēs Latvijā sen jau tā vajag, kur ir problēma. Mēs taču zinām krievu valodu, kaut gan nedzīvojam Krievijā. Likums līdz sarosīties Krievijas pilsoņiem, kur Latvijā dzīvo jau vairākus gadu desmitus, bet nav spējuši iemācīties latviešu valodu. Ļoti labi, bet tikai tiem, kam ir 75, tiem nevajag likt. Gruti. Man arī 75. Man slikti ar to atmiņu. Nu, es dzīvoju uz Latviju. Man visa ģimene latvieši. Sīva latvietina. Nu, man es krievs. Pilsnes krievu. Vienbārdu sakot, es vēlos dzīvot Latvijā un zināt valodu. 30 gadus jau esmu nodzīvojis, bet nezinu. Es jau naktīs pat esmu pārstājis gulēt. Es naktīs sāku atcerēties vārdus. Ko jūs smejaties? Agrāk es labi gulēju. Tagad puspiecos mostos augšā un sāku atkārtot vārdus. Un domāju, kā būs rīt? Man vienādi, ka tur rīt mās būs kurs, 4 mēnesi man tas teica. Ja? Un pēc tam, es domāju, bez problēmu būs. Vīrietis tā arī nevarēja atbildēt uz jautājumu, kāpēc valoda nav mācījies iepriekš. Valodas kurs pasniedzēja Liepājā novērojuši, ka interese par latviešu valodas apgūvi pieaug jau kopš rudens. Tas līdz izveidot jaunas latviešu valodas apmācību grupas, kuras dalībnieku vidū pārsvarā esot vecāku gadagājumu Krievijas pilsoņi ar nelielām priekšzināšanām vai bez, kuri gatavojas valsts valodas pārbaudei. Lielākoties jau tie, kuri šobrīd ir sākuši mācīties, ir cilvēki, kas ir Latvijā dzīvojuši. Diezgan ilgstoši, bet nu, esam viņiem likuši runāt, viņi līdz ar to arī nemāk runāt. Ja kādreiz mēs nevarējām vienu grupu uztaisīt, ja tagad mums ir 20 grupas, cilvēki stāv rindā piesakoties, mums nāk pa abām durvīm iekšā, telefons zvan bez apstājas. Valsts izglītības satura centrs atzīst, ka pašlaik pieteikšanās latviešu valodas pārbaudei notiek aktīvi. Visā Latvijā tai reģistrējušies jau 980 Krievijas federācijas pilsoņi, aptuveni 1000 pieteikušies reģistrācijai klātienē. Ja paskatāmies uz Liepāju, tad uz vakardienas 7. februāra rītu uz konkrētajām reģistrēšanās dienām 24. un 25. februārī ir pieteikušies 183 potenciālie valsts valodas prasmes pārbaudes kārtotāji. Esam atvēruši arī jaunus reģistrācijas datumus klātienē Liepājai. Valsts valodas pārbaudījumi norisināsies no 11. aprīļa līdz 31. jūlijam. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.